2003. gads Latvijas sporta vēsturē atmiņā paliek ar virkni izcilu brīžu. Futbolā Latvijas izlase pārspēlēs uzvarēja Turciju un pirmoreiz vēsturē izcīnīja ceļazīmu uz Eiropas čempionāta fināla turnīru, kas vasarā iepriecināja visu nāciju. Vieglatlētikas zvaigznī Ļena Prokopčuka izcīnīja uzvaru Parīzes pusmaratonā un 3. vietu Čikāgas maratonā, uzstādot Latvijai pasaules klasē atbilstošu rekordu. Hokeja līdzjutēju sirdi savaldzināja Sanda Ozoliņa maģija Anaheimas Maitīdaks rindās. Viņa pienesums un izcilā piespēļu kultūra palīdzēja komandai aizkļūt līdz Stenlija kausa finālam. Arī Latvijas hokeja izlase neaizmirst savus līdzjutējus 4. maijā Latvijas neatkarības atjaunošanas dienā. Pasaules čempionātā dramatiski pārspējām Krieviju ar 2-1. Šī spēle kļuva par vienu no spilgtākajām epizodēm Latvijas hokeja vēsturē. Tikmēr basketbola laukumos mūsu valsts vienība piedzīvoja sāpīgu zaudējumu Lietuvai Eiropas čempionāta pirmajā spēlē, kur dramatiskā cīņā pēdējās sekundēs papildu laikā nācās atzīt kaimiņu lietuviešu pārākumu. Taču 2003. gads bija arī jaunu zvaigžņu ceļa sākums Latvijas hokejā. Šajā gadā NHL draftā 9. kārtā ar kopējo 268. numuru Nashville Predators izvēlējās vienu no tehniskākajiem un meistarīgākajiem hokejistiem Latvijas vēsturē – Lauri Dārziņu. Tas bija īpašs brīdis ne tikai viņa karjerai, bet arī Latvijas hokejam kopumā. Dārziņš tika izraudzīts organizācijā, kur 5 sezonas bija spēlējis izcilais Latvijas aizsargs Kārlis Krastiņš, kura darba ētika un neapturamais cīņas spārs kļuva par piemēru visiem. 2003. gada NHL drafts – briljantu pārpilnība, kas zināmā mērā mainīja līgas vektoru. Noteikti viens no spēcīgākajiem un talantiem bagātākajiem. Pitsburgas Pingvīns ar 1. numuru izvēlējās vārtsargu Marku Andrē Flerī, kļūstot par tikai 3. vārtsargu līgas vēsturē, kurš draftā ticis izvēlēts ar 1. numuru. Flerī vēlāk kļuva par vienu no savas paaudzes izcilākajiem vārtsargiem, palīdzot komandām izcīnīt vairākus Stenlija kausus. Ar 2. numuru Karolīns Harikens savāca nākamo NHL superzvaigzni Ēriku Stālu, bet 4. pozīcijā draftētā Kolumbusas Blue Jackets izvēle Nikolais Žerģevs solīja milzīgu potenciālu. Šis drafts bija īpašs ar to, ka gandrīz katrs numurs, sākot no 1. līdz pat vēlākām kārtām, deva vai nu uzticām NHL spēlētāju vai pat šīs līgas zvaigzni. 2. raunda spožie diamanti bija tādi vārdi kā Luija Eriksons un Patris Beržerons, kuri izveidoja lieliskas karjeras līgā, kā arī vārtsargi Korijs Krofords un Džimijs Hovards, kuri ilgstoši bija svarīgi savām komandām. Tajā pašā kārtā tika izvēlēts arī Deivids Beks, kas ilgstoši bija neaizvietojams St. Louisas Blues rindās. Pārsteigumi vēlākajos raundos. 5. raundā ar 166. numuru tika izvēlēts Sergejs Gimājevs, kurš vēlāk aizvadīja 2 sezonas Rīgas Dinamo. 7. raundā uzmirdzēja vārds Linus Svidels, mums labi zināms hokejists, kurš vēlāk arī spēlēja Dinamo. Savukārt viena no visiespaidīgākajām izvēlēm bija Džo Pavelskis, kuru San Jose Sharks ieguva ar 205. numuru. Pavelskis kļuva par īstu leģendu, viņa spēle un līderi īpašības ļāva viņam ilgstoši būt starp NHL spožākajiem spēlētājiem. Šis drafts patiešām apliecina, ka talants var parādīties jebkurā raundā, un Laura Dārziņa izvēle 9. kārtā Nashville Predators rindās tikai pievienoja īpašu saturu šim stāstam. Lauris Dārziņš reiz intervijā dalījās, kāda ir sajūta būt hokejistam. Viņa vārdi precīzi raksturo sportista iekšējo pasauli. Tas ir liels gods un atbildība. Emblēmu uz krūtīm ir jāciena, un tā jāizskatās labi. Arī uzvārds uz muguras. Tas pārstāv ne tikai tevi, bet arī tavu ģimeni. Lauris šo atbildības sajūtu salīdzina ar eksāmeniem skolā. Katra spēle sezonā ir kā pārbaudījums, kur jādemonstrē savas labākās īpašības. Augustā Laurim nācās piedzīvot pleca operāciju, kas lika viņam izlaist pirmās 24 sezonas spēles. Kelownas Rockets komandā tajā laikā bija 3 Eiropas spēlētāji, lai gan līga noteica limitu, komandā varēja būt tikai 2. Tas lika kluba vadībai pieņemt sarežģītu lēmumu. Austrijas uzlecošā zvaigzne Tomas Rafls tika atbrīvots, un vieta sastāvā tika atstāta Laurim Dārziņam un zviedram Aleksandram Edleram, kurš vēlāk kļuva par stabilu Vancouveras Canucks vērtību. Laurim atgriešanās spēles nebija vieglas. Pirmajās 2 cīņās viņam neizdevās gūt punktus. Šī situācija tikai apstiprināja viņa iepriekš teikto. Katra spēle ir kā eksāmens, un 6 panākumiem vienmēr prasa pacietību un nepadošanos grūtību priekšā. Lauris Dārziņš Ziemeļamerikā spēlēja plecu pie pleca ar vienu no nākotnes kanādiešu zvaigžņotākajiem aizsargiem – Shea Weberu. Webers savā NHL karjerā aizvadīja vairāk nekā 1000 spēļu, guva 224 vārtus, izdarīja 365 rezultatīvas piespēles un nākotnē kļuva par 2-kārtējo olimpisko čempionu. Šī sezona Kelownas Rockets komandai izvērtās vēsturiski veiksmīga. Vienība kļuva par Rietumu hokeja līgas čempioniem, apliecinot savu spēku
spēku un talantu. Arī Lauris deva būtisku ieguldījumu. Regulārajā sezonā viņš piedalījās 53 spēlēs, kurās guva 19 vārtus un atdeva 15 rezultatīvas piespēles. Ar stabilu liederības koeficientu +10 viņš apliecināja ne tikai uzbrukuma potenciālu, bet arī spēju palīdzēt aizsardzībā. Izslēgšanas spēlēs Lauris pacēla savu sniegumu vēl augstāk, gūstot 7 vārtus un izdarot 7 piespēles 24 spēlēs. Nākamā sezona Laurim izvērtās līdzīgi veiksmīga. Regulārajā sezonā viņš aizvadīja 47 spēles, guva 13 vārtus un atdeva 20 rezultatīvas piespēles. Izslēgšanas spēlēs viņa sniegums bija vēl iespaidīgāks. 6 spēlēs latvietis nopelnīja 6 punktus, no kuriem 5 bija vārtu gūmi. Ar pozitīvu liederības koeficientu +4 Lauris atkal parādīja, ka ir stabils spēlētājs. 2006. gada vasarā ikgadējā CHL ārvalstu jauno spēlētāju draftā pirmās 3 izvēles piederēja Eiropas hokeja talantiem. Čehs Jakubs Orāčeks, zviedrs Oskars Mollers un latvietis Kaspars Daugaviņš ieņēma šīs prestižās vietas. Kopsumā 5 importa spēlētāji no Latvijas tika izvēlēti šajā draftā. Katram jaunam sportistam ir kāds alks vai spēlētājs, kurš iedvesmo un palīdz attīstīt mīlestību pret spēli. Lauris Dārziņš nav izņēmums, viņam simpatizēja 2 leģendāri hokeisti. Pirmais bija somu hokeja ikona Teemu Selanē, kurš ar savu eleganto spēles stilu, ātrumu un rezultavitāti kļuva par iedvesmas avotu neskaitāmiem hokeistiem visā pasaulē. Otrs ir Stīvs Aizermens, leģendārais kanādiešu centra uzbrucējs un Detroits Red Wings simbols. Aizermens ne tikai kļuva par vienu no visu laiku labākajiem centra uzbrucējiem NHL vēsturē, bet arī iemiesoja nepiekāpību un lojalitāti. Kopā šie 2 spēlētāji Nacionālajā hokeja līgā nopelnīja 3212 punktus, vidēji gūstot vairāk nekā 1 punktu spēlē. Šie sasniegumi ne tikai atspoguļo viņu meistarību, bet arī Laurim kalpoja kā mērķis, uz kuru tiekties. Interesanti, ka Lauris īpaši pievērs uzmanību spēlētājiem, kuri spēlēja ar labo roku satvērienu, tādiem kā Selanē un Aizermens, pēc gūtās pieredzes Ziemeļamerikas junioru līgā. Lauris Dārziņš gatavojās lielajam pārbaudījumam profesionālajā hokejā. Viņa nākamais pieturas punkts bija Somijas augstākās hokeja līgas klubs Tampere Silves, kas sniedza Laurim iespēju pierādīt sevi Eiropas elitē. Lēmums atrast Laurim citu komandu nebija saistīts ar viņa personīgo sniegumu laukumā, bet gan ar komandas vājo sezonas startu, kas prasīja izmaiņas sastāvā un jaunu enerģiju. Pēc 14 spēlēm Ilves atradās 12. vietā no 14 komandām Somijas līgas kopvērtējumā, kas liecināja par izteiktām problēmām komandas kopējā spēlē. Dārziņš 13 aizvadītajos mačos bija gūs 1 vārtus un izdarījis 1 rezultatīvu piespēli, bet viņa liederības koeficients bija -5. Savukārt aizsargs Aleksandrs Jerofejovs, kurš sezonas sākumā bija uzaicināts uz pārbaudas laiku Ilves rindās, arī piedzīvoja līdzīgu likteni. Klubs nolēma atteikties no viņa pakalpojumiem jau pašā sākumā. Tamperes Ilves vadībai bija nepieciešams spēlētājs vai stratēģija, kas palīdzētu komandai atgriezties uz uzvaru ceļa. Pēc epizodēm Somijas hokejā Lauris Dārziņš devās uz nākamo pieturu vietu Čehijas ekstralīgas klubu Šķeķinska Hokejava. Diemžēl arī šeit sezona nebija veiksmīga. Dārziņš 13 spēlēs izcēlās ar 3 vārtu gūmiem, bet viņa liederības koeficients bija -9. Šī sezona kopumā izvērtās īpaši sarežģīta. Tā bija pārmaiņu un izaicinājumu pilna, kas šķiet varēja kļūt par pagrieziena punktu viņa karjerā uz labo vai slikto pusi. Taču izšķirošu lomu nospēlēja veiksmīgais pasaules čempionāts, kur Lauris atklāja savu potenciālu. 6 spēlēs viņš guva 3 vārtus un izdarīja 2 rezultatīvas piespēles, kopumā sakrājot 5 punktus. Nākamajā sezonā Dārziņš pievienojās vēl vienai Čehijas ekstralīgas komandai Trišinece Sokelarī, taču arī tur nesanāca pilnvērtīgi iesaistīties komandas spēlē. Lauris piedalījās tikai vienā mačā pirms šķīrās no šī kluba. Šīs laiks Dārziņa karjerā bija kā sava veida pārbaudījums, kas parādīja viņa spēju pārvarēt grūtības un saglabāt motivāciju. Pēc sarežģītajiem karjeras posmiem Čehijā Lauris Dārziņš devās uz Gomeļu, pievienojoties Baltkrievijas čempionātam, kas tolaik bija pietiekami augsta līmeņa līga ar labām attīstības iespējām. Šeit Laurim spēle aizgāja un viņš pamazām atguva pārliecību par saviem spēkiem. Līdz 2008. gada janvāra vidum Dārziņa izcilā snieguma dēļ viņš piesaistīja Zviedrijas elites hokeja līgas kluba Mora uzmanību. Klubs piedāvāja Laurim līgumu, kas būtu ļāvis spēlētājiem spērt nākamo soli karjerā. Tomēr šo iespēju aizēno juridiski šķēršļi. Dārziņš atzina: šovakar Zviedrijas klubs Mora piedāvāja man līgumu. Diemžēl laust līgumu ar Gomeļu vienpusēji nav iespējams. Baltkrievi pilnībā izslēguši un nepieļauj iespēju mani atbrīvot, pat neskatoties uz to, ka Zviedri bija gatavi samaksāt kompensāciju. Gomeļa vadība kategoriski atteicās pārdot spēlētāju un nepieļauj turpmākās pārunas. Gomeļā Lauris atrada
atrada stabilitāti un uzrādīja teicamu sniegumu. 32 regulārās sezonas spēlēs viņš guva 17 vārtus un atdeva 18 rezultatīvas piespēles, kopumā sakrājot 35 punktus. Šie rezultāti ļāva Laurim atkal izbaudīt spēli un sajust sevi kā nozīmīgu spēlētāju. 2008. gadā, kad sākās Rīgas Dinamo atzimšana, Lauris Dārziņš kļuva par vienu no nozīmīgākajām skrūvēm šajā jaunajā konstrukcijā. Šajā laikā Lauris atklājās pilnā krāšņumā, gan individuāli, gan tehniski, gan arī kā līderis, kļūstot par vienu no galvenajiem komandas virzītājspēkiem. Lauris bija klātesošs ne tikai laukumā, bet arī komandas veidošanā un attīstībā. Šis posms viņa karjerā izcēlās ar spēju uzņemties atbildību un dot rezultātu, kas palīdzēja Dinamo nostiprināties kā nopietnai vienībai kontinentālajā hokeja līgā. 3 gadu laikā līdz pārējai uz Kazaņas Akbars Dārziņš spēlēja būtisku lomu komandas ceļā uz panākumiem. Viens no neaizmirstamākajiem brīžiem bija izslēgšanas spēļu sērija, kurā Dinamo izdevās pieveikt Sanpēterburgas SKA komandu, kurai bija neierobežotas finansiālas iespējas un pieeja elites spēlētājiem. Rīdzinieki parādīja sīkstumu un raksturu, pārspējot vienu no līgas bagātākajām, ja ne bagātāko vienību KHL. Gadu vēlāk Dinamo izdevās sagādāt vēl vienu pārsteigumu saviem līdzjutējiem, pārspējot Oļega Znaroka un Harija Vītoliņa vadīto labi sabalansēto vienību. Šie panākumi kļuva par Dinamo atzimšanas simbolu, un Lauris Dārziņš bija viens no galvenajiem šīs atzimšanas arhitektiem. Pavasarī kļuva zināms, ka Lauris Dārziņš, pateicoties izcilajam sniegumam laukumā, bija nopelnījis treknu līgumu ar vienu no Krievijas hokeja flagmaņiem Kazaņas Akbars. Šovasar man bija piedāvājums doties uz NHL, bet pēc pārunām ar ģimeni nolēmu doties uz Kazaņu. 26 gadus vecais hokejists sacīja aģentūrai RIA Novosti. Lauris uzsvēra, ka šādu iespēju palaist garām viņš nevarēja, jo Akbars bija komanda, kas reāli cīnījās par prestižo Gagarina kausu, lai gan viņš neatklāja NHL kluba nosaukumu, kas izrādīja interesi. Dārziņa lēmums uz KHL flagmani parādīja viņa gatavību pieņemt jaunu izaicinājumu. 3 sezonu laikā Lauris regulārajā čempionātā aizvadīja 155 spēles, kurās izcēlās ar 91 rezultavitātes punktu. Savukārt izslēgšanas spēlēs 23 mačos viņš nopelnīja 14 punktus. Pēc lieliskā Rīgas Dinamo posma Lauris Dārziņš ar lielām cerībām pievienojās Kazaņas Akbars, tomēr traumas ievērojami ietekmēja viņa karjeras turpmāko attīstību. Nākamo 2 sezonu laikā viņš savainojumu dēļ piedalījās tikai 43 spēlēs, kas būtiski mazināja viņa iespējas pilnvērtīgi sevi apliecināt. 2013. gada pavasarī KHL televīzijas komentētājs Andrejs Jurtājevs izteica asu viedokli par bijušajiem Rīgas Dinamo līderiem, tostarp Lauri Dārziņu. Man nav izskaidrojuma, tomēr izskatās, ka Rīgas Dinamo līderi var būt labākie tikai Rīgā. Ne Dārziņš, ne Redliks, ne Sprukts neataisnoja uz viņiem liktās cerības citos klubos. Acīm redzot, viņiem pietrūkst Rīgas gaisa un balzāma. Spēlēt hokeju augstākajā līmenī jau ir pietiekami liels izaicinājums, bet ja pievieno biežus savainojumus, uzdevums kļūst vēl grūtāks. Rīgā viņš bija ļoti labi zināms un novērtēts, kas radīja lielāku uzticību un pacietību no komandas un līdzjutējiem. Kazaņā gluži pretēji, katram spēlētājiem bija jāizcīna savu vietu sastāvā, un pacietība bija ierobežota. Traumas ne tikai ietekmē fizisko spēju atgriezties formā, bet arī radīja psiholoģisku spiedienu. Sportista pasaulē šīs sekas bieži vien ir grūtāk pārvaramas nekā fiziskās. Pirmajā sezonā Kazaņas Akbars Laurim Dārziņam bija jāsaskarās ne tikai ar traumām, bet arī ar ārkārtīgi sīvu konkurenci komandas uzbrucēju rindās. Šajā laikā Akbars uzbrucēju līnija bija īsts zvaigžņu ansamblis, kurā vietu izcīnīt bija gandrīz vai neiespējami pat labākajā formā. Laurim nācās mēroties spēkiem ar pieredzējušiem un talantīgiem uzbrucējiem. Piemēram, Jarko Imonens, Somijas uzbrucējs ar NHL pieredzi un spēcīgu spēju labos laukuma galos. Niko Kapanens, vēl viens soms, kurš bija iepazinis NHL ritmus un kuram arī ar meistarību problēmu nebija. Danis Zarīpals un Aleksejs Morozovs, divas īstas Krievijas hokeja zvaigznes, kuru vārdu liekus komentārus neprasa. Viņi bija komandas dzinējspēks. Oļegs Petrovs, NHL rūdījums un izcila tehnika padarīja viņu par vienu no veterāniem, uz kuriem varēja paļauties jebkurā situācijā. Arķēmijs Panārins, toreiz vēl jauns talants, kurš nākotnē kļūs par vienu no Krievijas lielākajām hokeja zvaigznēm. Papildus tam komandām bija arī citi meistarīgi uzbrucēji – Jozefs Straka, Anti Mietenens, Niklas Bergfors un vairāki citi talantīgi krievu spēlētāji, kuru uzvārdi palika aizkadrā, bet kuri bija gatavi izsisties un pierādīt sevi laukumā. Un tam visam pa virsu savainotais Lauris Dārziņš, kā ķirsis uz tortes, meklējumos atrast stabilu vietu sastāvā un iegūt pietiekamu spēli
spēles laiku, lai pilnvērtīgi pierādītu sevi. 2013. gada jūnijā Lauris Dārziņš tika aizmainīts no Kazaņas Agbars uz Čeļabinska Traktoru. Šis pavērsiens hokejista karjerā solīja jaunu sākumu un cerību uz lielāku lomu komandas sastāvā. Tomēr Traktoru rindās Dārziņš aizvadīja vien 19 spēles. Līdz 2013. gada decembrim līgums ar uzbrucēju tika pārtraukts. Jau 2014. gada janvāra sākumā Lauris Dārziņš parakstīja ilgtermiņa līgumu ar savu dzimtās pilsētas komandu Rīgas Dinamo. Šis solis bija vairāk nekā tikai atgriešanās mājās. Tā bija iespēja restartēt karjeru un atgūt pārliecību. Lai gan Dārziņa laiks Agbars un Traktoru komandās nebija tik veiksmīgs, kā sākotnēji cerēts, pats hokejists uz šo posmu atskatās ar pacietību un pozitīvām emocijām. Agbars komandā Lauris atzina, ka viņa patīkami pārsteigusi pārējo spēlētāju draudzīgā attieksme, neskatoties uz to, ka daudzi no viņiem bija pieredzējuši neskaitāmus panākumus un izcīnījuši titulus. Kad pievienojos Agbars, šķita, ka esmu nonācis īstā zvaigžņu komandā, atceras Dārziņš. Dārziņa teiktais, ka AHL mājaslapā precīzi atspoguļo viņa attieksmi. Agbars un Traktoru komandās pavadīja lielisku laiku un no tā neko nenožēloju. Rīgas Dinamo rindās Lauris varēja ne tikai atgriezties savā komforta zonā, bet arī kļūt par komandas līderi, kurš ar savu pieredzi un meistarību spēja motivēt jaunos spēlētājus. Pēc atgriešanās Rīgas Dinamo Lauris Dārziņš nākamās 9 sezonas kļuva par vienu no spilgtākajiem komandas simboliem un līderiem. Šajā laikā viņš ne tikai pārstāvēja komandu, bet arī pildīja kapteiņa pienākumus. Ar lielisku statistiku 123 vārti un 198 rezultatīvas piespēles 553 kontinentālās hokeja līgas spēlēs. Liederības koeficients šajā periodā bija -25. Dārziņš pārliecinoši ierindojas kā rezultatīvākais Rīgas Dinamo spēlētājs kopš komandas atzimšanas brīža. Uzreizais Dārziņa rezultatīvāko spēlētāju sarakstā seko Miķelis Rēdliks, bet trešo vietu ieņem Miks Indrašis, lai gan mūsdienu statistika ir pieklājīga. Visu laiku rezultatīvākā Rīgas Dinamo spēlētāja gods joprojām pieder leģendārajam Helmutam Balderim, kurš 533 spēlēs guva 332 vārtus un 216 rezultatīvas piespēles. Karjeras laikā Lauris Dārziņš izcēlās ar savu nevainojamo hokeja tehniku un spēles izpratni. Viņa izcelā nulles pārvaldīšanas prasme un teicamā vīzija laukumā padarīja viņu par vienu no bīstamākajiem spēlētājiem vairākumā un pēcspēles metienu realizācijā. Latvijas izlases kreklā Dārziņš piedalījās 3 olimpiskajās spēlēs, kur 12 mačos guva 6 vārtus un atdeva 4 rezultatīvas piespēles. Tāpat viņš pārstāvēja Latviju 10 pasaules čempionātos, kur aizvadīja spilgtas spēles, gūstot 24 vārtus un izdarot 16 rezultatīvas piespēles. Kopumā Latvijas izlasē Dārziņš aizvadīja 120 spēles, kurās izcēlās ar 43 vārtu gūmiem un 43 rezultatīvām piespēlēm. Tieši tikpat rezultatīvu sniegumu abās kategorijās. Lauris Dārziņš neapšaubām ir viens no visu laiku izcilākajiem Latvijas hokejistiem. Viņa pieredze, meistarība un hokeja IQ iedvesmoja gan komandas biedrus, gan jaunos spēlētājus, gan līdzjutējus. Ar savu inteliģenci, harizmu un izcilu spēlu uz ledus viņš paliek neaizstājams elements Latvijas hokeja vēsturē.